Tā, tagad es jums gribētu palūgt, varbūt tās kādi citi varētu nolasīt tās Baltas Saules moderna metodas, ja? Un šitās metodas nav gatavas, lūdzu, ja? Es ļoti gāju ieteikums viņas uzlabot, ja? Bet tieši redzot to kopīgo konceptu, ja? Nolasīsim metodas un nolasīsim arī tās struktūras, un tad uztaisīsim pauzīt, ja? Kādā intensīvi, droši vien, tas notiek, ja? Bet, kas vēlētu sākt? Lasīt? Jā. BSM metodas, pirmais punkts. Latvijas tautai lojālajai organizācijas tautas, Latvijas tautas lojālajai organizējas atbūst, zināks, Baltu Saules modeli, BSM. BSM tas ir Baltu Saules modeli seisnā. Pēc pirmdālās tautas labklājums iekārts pēc pirmdālās tautas labklājums iekārts izveidot. Darbība notiek caurskatīšana, draudzība un sistēma. Sadarbības standarts, mīra, vieva, nostāt, kodolīgās un konstruktīvās informācijas apmaiņas, konfrontējot kolonizācijas schēmu, dizainieris un finansētājs un izstāvotājs. Cilvēku ziņa, tad vainojumiem finansiešiem. Apzināt sabrūtumā vaļvainības svarīgi, tomēr kolosālo varas struktūra ar spēku apkāpsies līdzi, bet ja tiem tiks piedāvāts pieņemams izredzes, tad procesiem jābūt dzīves pilnīgi attiecībā pret ko individu vai grupu. Trešais mums struktūrē tāds kontaktu un ieteigo valsts globālo ceturtais. Aizsargāt Latvijas tautu, veicot strukturētu protekcionismu. Piektais punkts. Baltu Saules modeli. Mēs tas attīstās visu režimu, kas ir Baltu Saules modeli.